Re, viss ēters ir te! Bet no šodienas līdz pat 15. oktobrim visā Latvijā jau 9. gadu notiks karjeras nedēļa. Ja un šogad tā veltīta informācijas un komunikācijas tehnoloģiju nozares iepazīšanai, apzinoties to aktualitāti un pielietojumu sadzīvē, izzinot plašo nozares profesiju spektru, atklājot tam nepieciešamās prasmes un uzklausot nozares pārstāvju stāstus. Un par tematu turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas Valsts izglītības attīstības aģentūras direktore Dita Traidās. Labrīt. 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 Nu ko varam teikt, karjeras nedēļa ir sākusies. Jau devīto gadu. Kas ir tas būtiskākais pamudinājums, kāpēc šoreiz, teiksim, šis virziens karjeras nedēļai veltīts informācijas un komunikācijas tehnoloģijas nozares iepazīšanai? Nu, droši vien visticamāk tāpēc, ka pirmkārt šī nozara ir ļoti aktuāla gandrīz jau jebkurā profesijā. Un otram kārtām nu, mūsu tāda neakadēmiska, bet aptauja liecina, ka faktiski divas trešdaļas sabiedrības locekļu īstenībā, kad runā par šo nozari, atpazīst tikai programmētāju profesiju vai programmēšanas inženieru profesiju. Kaut gan tur ir ļoti daudz, neviens nezin, ka ir tādas testētājas, biznesa analītiķis, sistēma arhitekts, ka par tādām vispār nezin, kas liecina par to, ka tur vēl daudz jārunā par to. Jā, runājot par to, cik daudz mums ir šīs te nozares speciālistu, vai var teikt, ka viņu šobrīd ir pietiekami, nu vismaz pat laban, teiksim, lielākā vai mazākā mērā viņu pietiek, un cik daudz ir brīvo vakanču, un ka tomēr vajadzētu vēl, un vajadzētu mudināt jaunos mācīties vēl. Tas, ka jāmudina jaunos, tas ir pilnīgi noteikti, jo katru gadu gan augstskolas, gan arī faktiski nozare ārkārtīgi skaļi pauž to savu vajadzību pēc aizvien jauniem speciālistiem, jo faktiski informācijas un komunikācija tehnoloģijas ir jau faktiski integrējušās ļoti daudzās profesijās. Mums būs plānoti apmēram 400 pasākumi tieši dēļ tā, lai gan vecākiem, gan pašiem jauniešiem speciālisti un nozares eksperti stāstītu savus veiksmes stāstus, kā nokļūst līdz šai profesijai, kā tie, kas viņā veiksmīgi strādā, kā viņa līdz tam ir nokļuvuši. Un faktiski ir plānotas gan diskusijas, mūsu lielākie atbalstītāji ir TVNet un Facebookā, viss būs redzami šie pasākumi. Viņi faktiski dalās tajos centrālajos, kurus mūsu aģentūra nodrošina, un pārējos faktiski pašas izglītības iestādes kopā ar pašvaldībām. Tas nozīmē to, ka faktiski gandrīz 400 izglītības iestādēs būs viņu plānotie, mūsu koordinētie pasākumi. Bet centrāli tie būs Facebook kontā tavai karjerai. Tātad tas ir 400 pasākumi, jūs sakat, ja? Un formāts tiešsaiste. Tiešsaiste, jo viss ir plānots tā, kad vai nu klases ietvaros var šo diskusiju vai šīs intervijas vai šīs izspēles vai dažādas pasākumus īstenot, vai arī viņus skatīties tiešsaistē. Vēl gribētu pieminēt, kad ir ierakstīta mācības stunda pašiem skolotājiem, kā stāstīt par radošo programmēšanu. Jā, jūs, teiksim, ieskicējāt tādu lielo kopumu, bet varbūt var arī kaut kādu āķīti pamest nu, tajās smalkajās, mazajās tēmās. Nu, kas tur izskanēs? Kam tiks pievērsta uzmanība? Varbūt kaut kādas tādas specifiskas niansītes? Jā, šovakar jau 7:00 būs TVNetā un Facebook kontā. Jā, to jūs jau pateicāt. Jā, tas cilvēki atradīs galvenais par tēmām. Jā, tātad tur būs pirmā diskusija. Kura būs veltīta vecākiem. Tātad par to, kā ģimenē tehnoloģijas ienāk, kādas tur ir, teiksim, labās puses, kādas ir lietas, par kurām jāpiedomā, un par to, kā bērnu ar tehnoloģijām īstenībā cik tālu vai cik tu no viņām turēt. Rīt 2:00 tāda pati diskusija tieši saistē būs jauniešiem. Tad jauniešiem, kuriem ir jāizvēlās savas karjeras tālākais ceļš, un kuri iespējams varētu padomāt par to, ka šī nozare ir viņiem saistoša. Te man gan jāsaka, kad mēs veicām aptauju, tad 19% cilvēku ir tikai tie, kas iesaka šīs profesijas, nu, tā kā karjeru savam bērnam vai jauniec pats sev. Nu, kas nozīmē to, ka tā atraktivitāte un tas prestižs šai profesijai joprojām vēl prasās pēc palīdzības. Ceļams. Jā. Labi, mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu, tiešām, lai izdevusies karjeras nedēļa un varbūt tiešām kādam tieši šajā nedēļā dzimis ideja par savu nākotnes profesiju. Kur nu bez tehnoloģijām turpmāk. Jā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Paldies šajā rītā par karjeras nedēļu. Mēs sarunājamies ar Valsts izglītības attīstības aģentūras direktori Ditu Traidu.